Gluži kā tolaik 1919. Gada sākumā uz Rudbāža muižas kāpnēm stāvēja un ļāva sevi iemūžināt tie vīri, kas Latvijai deva nākotni, tā šobrīd, 3. martā, te sapulcējušies tie interesenti, kas vēlas noiet nelielu daļu no kalpakiešu veiktā ceļa, tā atceroties un godājot vēsturi, arī tie jaunieši, kas šai nozīmīgajā vietā gatavi jaunceru solījumam. Nežēlot savu spēku un prātu, labāk dzīves veidošanai, manas dzimtās zemes un Latvijas tautas labā. Nu, es gribu iet armijā, man ļoti patīk to un no bērnības jau man gribas. Rudbāža muižā 1919. Gada sākumā bija izvietoti galvenie pulkvežu Oskara Kalpaka vadītie bataljonu spēki. No tās 3. martā sākās plašs uzbrukums sarkanajai armijai un Latvijas atbrīvošana. Pirms 10 gadiem ideju, ka šādu nozīmīgu faktu nedrīkst atstāt tikai vēstures zinātājiem, izloloja Skrundas vēstures entuziasti, ierosinot, ka būtu jārīko pārgājiens pa tām vietām, kur Kalpaks devās ar saviem vīriem un nu jau tas kļuvis par ikgadēju neatņemamu tradīciju. Vienmēr atgādinam, kāpēc ir šis pārgājiens. Esam gājuši pa trako sniegu, pa trako lietu, bet šodien vienkārši lieliski. Es paņēmu QR kodu tikai. Šai reizē pārgājiens ir ar nelieliem orientēšanās uzdevumiem. Jāatrod kontrolu punkti, jānoskanē kvadrāta kots un jāatceras kāds vārds, kas vēlāk noderēs vēstures zināšanu pārbaudē. Mēs esam savus zemes patrioti, tāpēc mēs šeit nākam. Mēs cerams, ka viņš mūs redz no augšas kaut kur uz mūsu paskatāms, jo mēs viņu tikai redzam internetā un televīzijā. Gribas iekustināt arī cits apkārtējos. Mēs varam lepoties ar to, ka šūpuls, visas tās kaujas ir arī šeit likuši savu vartavu, lai mums viss notiek noteikti. Tas ir jātur katru gadu cieņā. Viņš jau te karoja pa mūsu brīvību. Un mēs būtam brīvi tauti. To virvi mēs ieliekam te drošībai. Ja kas, tad komandas biedri palīdz atvilkt uz šito pusi. Tā kā kalpakiešiem bija jāforsē arī venta, tad drosmīgākajiem pārgājienu dalībniekiem jaunsargi bija sarūpējuši iespēju pārkļūt pāri daudz mazākajai kojas upītei. Kāds tās sajūtas bija? Izklaidīgs. Un baigi patika. Un patika iet pa tām stacijām meklēt viņas. Pārgājienu dalībniekiem pēc aptuveni 7 pieveiktiem kilometriem un 12 kontrolu punktiem pusdienas. Bet tolaik karavīriem vēl bija tāls ceļš priekšā līdz pilnīgai Latvijas atbrīvošanai no sarkanās armijas. Latvija un padomju Krievija miera līgumu parakstīja 1920. Gada 11. Augustā. Ieva Benefelda, Lants Peršavičs, Skrundas televīzija.